Čau! Esmu Jelgavā pie Zemgales Olimpiskā centra stadiona. Paskatīsimies, cik šis stadions ir līdzjūtiem draudzīgs. Jo tomēr jau 30. jūnijā šeit būs mājas spēle Jelgavai pret Rīga FC. Vai kaut ko es sēts var redzēt? Noskaidrosim, ko līdzjūtējamais sēts piedāvā Zemgales Olimpiskais centrs. Ja uz stadionu es atminies ar velosipēdu, ir veselas 4 velonovietnes, 1-2, un tur tālumā arī 1-2. Vai, samelojos. Te ir vēl 4, kopā 8 velostāvvietas. Protams, ka šajā laikā stadiona galvenie vārti ir aizslēgti, taču ejam uz autostāvvietu. Manuprāt, no tās pavarās burvīgs skats. No vietas, kur parasti novieto automobiļus visi fani, pavarās tiešām, labs skats. Ir ok. Es no šīs vietas skatījos pirmo puslaiku spēlē Jelgava par Daugavpili. Un visi kārtībā vienīgi nestāvētai šīs te elektrības kastes. Tas tā ierobežo redzamību. Tieši blaku stadionam ir arī Jelgavas BMX trase. Turpat ir beņķīši, mēģināšu tur nokļūt. Tur BMX trasē ir tādi forši, oranžīgi beņķīši uz paaugstēm, uz kalniņa, bet diemžēl vismaz šodien durvis ir ciet. Tā jūs būtu ērti. Bet, jā. Diemžēl slēgts. Kamēr nav uznācis negaiss, aiziešu palūrēt, kā ir no otras puses. No pretējā tribīnēm pusē ir iela. Wow, pērkots, es steidzos. Tūlīt būšu apgājis apkārt stadionam, būšu otrā tribīņa pusē. Un kas būs tur? Tā, te pagaidām visi slikti, bet mikstrās priekšā. Bet nē, nav tik traki. Tur paliek. Ej, slēgtie beņķīši. Šeit nedaudz traucē varbūt pludmales volejbola laukums, bet pie sētas ir... Ej, ir okei. Es pat teiktu, tajā sētas ir labāks skats kā no autostāvvietas. Jā. Ir okei. Šeit no ielas puses gar stadionu nav arī tādi brangi. Smuki ozoliņi. Viņos varētu uzkāpt, bet es baidos, ka Jelgavas pašvaldības policija to varētu nesaprast. Pārāk publiska vieta. Dīvaini, bet arī šeit Jelgavā Zemgales Olimpiskā centra stadionu es atzīstu par līdzjūtējamais sētas draudzīgu stadionu.